Re, viss ēters ir te! Latvijā ir apstiprināta pirmā saslimšana ar jaunā koronavīrusa izraisīto slimību. Šobrīd esam sazvanījušies ar slimību profilakses un kontrolas centra speciālistu Juriju Perevoščikovu. Labrīt! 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 Par vakar konstatēto gadījumu Latvijā minējāt, ka ar pasažieriem ir izdevies sazināties, kas atradās šajā reisā no Minhenes. Kas šobrīd viņam jādara? Viņi atrodas mājās vai iet uz darbu? Saskaņā ar starptautiskām rekomendācijām pasažierus mēs sadalām divas grupas. Pirmā grupa ir tuvas kontaktpersonas, kuras sēdēja netālu no šī no saslimuša cilvēka. Un vēl laba ziņa ir tāda, ka šis cilvēks nebija slims sēdējumu laika, līdz ar to risks visiem pasažieriem ļoti, ļoti niecīgs. Tomēr tuvas kontaktpersonas jau ir apzinātas, šeit iet runa par 28 pasažieriem, kas sēdēja divas rindas pirms un divas rindas pēc šī pasažiera. Mēs sazinājāmies ar Latvijas piederīgiem cilvēkiem, bet tur ļoti daudz šajā reisa ar zemnieku, tā skaita Igaunietis, no pasažieri no Igaunietis. Mēs viņu informēsim attiecīgus dienestus Igaunijā un citas valstis, lai ar šiem pasažieriem strādāt tālāk. Par pariem pasažieriem, kas sēdēja tālāk no šīs personas, mēs viņus arī informēsim, bet arī aktīvi ziņo. Zvanā uz SPKC tie pasažieri. Viņam ir, mēs iesakām turpināt ikdienas aktivitātes, bet vienkārši novērot savu veselību 14 dienu laikā. Un ja parādās simptomi, tad tomēr tik un tā zvanīt 113. Tie, kas atrodas tuvu šim slimniekam, tad mēs iesakām palikt mājas, ievērot tā saucamo mājas karantīnu un arī novērot savu veselību 14 dienas saslimšanas gadījumā, tad arī ziņot 113 un arī ģimenes ārsti būs informēti, lai aktīvi novērotu šo cilvēku veselību. Sakiet lūdzu, dzirdēts, ka pēdējās dienās vairākos uzņēmumu pārstāvi viņi uzstāda kvarca lampas, lai nakts laikā, kad darbinieki ir prom, nu, lai tā kā dezinficētu telpas un dezinficētu virsmas. Vai tas ir efektīgi šī vīrusa gadījumā? Vīrusa gadījumā, protams, ir svarīgi vedināt telpas un arī pievērst uzmanību tam virsmam, kuram cilvēks visbiežāk pieskarās. Durvju rokturi, taustatūra un tā tālāk. Un mitra uzkopšanā pielietojot parastas dezinfekcijas līdzekļus, ko mēs izmantojam sadzīvē, teiksim, balinatājus, natrija hipohlorīdu, attiecīgi neliela koncentrācija, tas būtu pietiekami efektīvi. Kvarca lampas arī varētu dot savu efektu, bet viņi pārsvarā apstrada visu telpu, arī virsmas, kuram cilvēki nepieskaras, bet mēs vēršam uzmanību uz virsmam, kuram pieskaras cilvēki visbiežāk. Jā, un vēl viens jautājums vakar raidījumā aizliegtais paņēmiens. Starp citu runāja tieši par vīrusu un vairāku veikalu arī uzņēmu pārstāju. Teica, ka viņi neesot nekādas konkrētas rekomendācijas saņēmuši no slimību profilakses kontroles centra. Un tāpēc īsti nezinot, kā rīkoties, nu, lai savas kompetences ietveros ierobežotu risku vīrusu izplatībai. Sakiet lūdzu, vai jūs gatavosiet kādas īpašas rekomendācijas, piemēram, lielveikaliem vai pasažieru pārvadātājiem? Mums ir sagatavotas tematiskas vadlīnijas vai rekomendācijas darba devējiem, un principā uz lielu veikaliem attiecas arī šīs vadlīnijas, par ko vajadzētu pateikt darbiniekiem, ko vajadzētu ievērot, teiksim, slimiem darbiniekiem nav jāiet uz darbu, vajadzētu mazgat rokas un ievērot parastus pasakumus, kurus mēs iesākām. Mums ir specifiskas rekomendācijas arī transporta līdzekļiem, bet tur mēs aicinām ne tikai ievērot tas, kas būtu ieteicams šajā situācijā, bet arī būtu viņi uzrunāti, izvietot informāciju pasažīriem, lai tie arī būtu informēti par šiem pasakumiem. Jā, un pavisam īsi nobeigumā, kāds būtu jūsu atgādinājums par ikdienas paradumiem ikvienam iedzīvotājiem šajā vīrusa laikā? Vīrusa izplatās gan ieelpojot piļienus, no ko izdala inficētais cilvēks runājot, šķaudot,
un arī ar priekšmetiem, ar kuriem kontaktējas slims cilvēks. Tad mums pirmam kartam vajadzētu turēties mazliet tālāk, ja mēs redzam slimo cilvēku, vismaz 2 metrus distanci ievērot. Mums vajadzētu mazgāt rokas un nekada gadījumā nepieskarties ar nemazgātam rokam seji. Mums svarīgi atcerēties, ja pat nomazgātas rokas vēl nenozīmē, ka mēs viņus nepiesarņosim, ja izmantosim savu mobilu tauruni, telefonu aparātu. Šitam aparātam arī vajadzētu būt pietiekami tīram un viņi vajadzētu tīrīt ar spirtu saturošiem līdzekļiem, tāpēc, ka šis aparāts varētu palikt arī inficēts.